Re, viss ēters ir te! Latvijas kultūras akadēmijas Eduarda Smiļa teātra muzejā skatām izstāde Večela Varslavāne kostīmi 50 gadu teātrī. Viņa bija viena no ievērojamākajām aizvadīto desmitgažu teātra un kino kostīmu mākslinieciem. Viņas radītie kostīmi izceļas ar ekstravaganci, sevišķu gaumes un stilizjūtu, un tie precīzi iekļāvās izrāžu un filmu stilistikā. Izstāde būs atvērta līdz februāra beigām, un to aplūkoja mūsu kolēģi Ilze Strenga. Večela Varslavāne, vai kā viņa mīļ dēvē teātra ļaudis, Čela radīs kostīmus 56 izrādēm dažādos teātros. Viņas režisori radošā mūža otrajā pusē bija Alvis Hermanis un Indra Roga. Večels Varslavānis radītie kostīmi vēl tagad dzīvo uz Nacionālā teātra skatuves – skrudadienās Silmačos. Protams, kad favorīti, tāpēc viņi ir noformēti rāmjos, nu, favorīti ir Marķīzes de Sādes tērpi. Arī Dorians Grejs, abi ir tādā stilistikā, kur arī aktieru kustībām ir ļoti liela nozīme. Pat, ja viņš ir apģērbts, nu, eiropeiski, bet tā kustība ir tāda pavisam savādāka. Izstādē saistošas ir viņas skices. Tie ir brīži, kad mākslinieci tikai rada savu tēlu. Bet vēlāk aktieris viņas kostīmā dzīvoja savā lomā. Sārunās pirmajās ar Frančesku Kirku, es sapratu, ka tā mūsu vīzija par izstādi ir, nu, iet vienās sliedēs, tādās irreālā atmosfērē, tādas spēles, es teikšu, ar zudību, ar tādu trauslo dabu, ar skaistumu trauslumu, ar teātru trauslumu. Viss tā gaisotne, ja? Paliek atmiņā, jo nu, tāds, tā kā tāds koncentrāts pilnīgi. Kad visi kopā rāda, tad to arī dzīvo līdzi. Man vajag? Viens no senākajiem teātra izrādes kostīmiem ir elegantais tērps, kuru Nacionālā teātra izrādē jaunības putnes ar saldo balsi nesā leģendārā aktrise Lidija Freimane. Laikmets, jo tad uzreiz ar to izrādi parādās arī skatītājiem iespēja citādāk redzēt pasauli. Un Večela Varslavāne tur ir nodarīga. Nevis darot to, kas jau ir iepriekš izdarīts tajā pašā veidā, bet taisni tajā veidā, lai raisītu pārsteigumu. Varslavānes radītie kostīmi 28 kinofilmām pat padomu laikā, kad audums nekur nevarēja dabūt, bija grezni un eleganti. Labs piemērs ir Streiča teātris. Jā, jo tur vajadzēja no nekā uztaisīt greznību. Bet līdz ar to radās tāda stilizācija, un savā ziņā tas pat palīdzēja. Es domāju, ka, ja cilvēks ir radošs, tad viņš var izpausties jebkurās apstākļos. Izstāde teātra muzejā Večela Varslavāne kostīmi 50 gadu teātrī, ja kā to ir kā skatītājs ieskatās teātra aizkulisēs, un sāk saruna ar laiku. Tas nav vienkārši smukas drēbes, viņās ir iekšā bijusi tā aktiera enerģija. Un tagad viņiem visiem ir klāt apraksts un var palasīt, kas ir svarīgi, jā, jo, ja pat mums nav materiāls par šo izrādi, vienalga, tu var iztēloties to aktieru, kā viņš izskatījies tajā tērpā. Ilze Strenga, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.